garš var ilgst, kad tas bija kaut kas baigi nikns. 80 grādi. Ā. Man savu skrivenčī, jūs par mani zinat no supergrupas Singpūs Satīns šovu Balss Maskā. Agrāk bija tās podcasts Pēdējā pilīte, un šis ir šovs Pāļu bazars sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Pāļu bazars? Pāļu bazars tas, ko dzen ar čomu virtuvē aptaini 4 no rīta, kad jūs cilvēki tādas tēmas kā politika, pagātne, reliģija, dzīve, filozofija un viss pārējais, kas nāk par lūpu tikai pareizajā veselas stāvoklī. Tas ir Pāļu bazars. Stipri cilvēki un stipri dzērieni. Mūsu šīs dienas viesis ir dzīva leģenda un viens no Latvijas hiphopa celmlaužiem līdzās tādiem vecmeistriem kā Ozols un Gustavo. Plašāku atpazīstamību guva 2000. Gadu sākumā ar grupu STA, kura mūzikas tirgus satricināja ar dziesmām Labais puika un Mans pilsētas skati. 2006. Gadā iznāca mūsu viesis solo albums Pilsētas leģendas, kas taps sadarbībā ar DJ Krīt. Tagad, pēc 15 gadu pārtraukuma no solo albumiem, mums priekšā ir ļoti liels notikums, ko izcelāt, un ļoti liels vārds, ko piedzirdīt. Dāmas un kungi, šodien ar mums bazrēs pilsētas leģenda Kurts. Čau, Beci! Čau, akmens Dievs, milzīgs tev paldies, ka tu esi šeit ieradies pie manis. Kā tu jūties šodien? Paldies, ka uzaicināji, ļoti labi jūtos tā. Jā, vai tu zini, ko mēs darām šeit šajā šovā? Ir mazliet baisi. Zinu, ko jūs darat. Zinu. Ok, mēs iepriekš off-camera runājam, ka pēdējo reizi mēs īstenībā ar tevi tikāmies arī ekstrēmos apstākļos uz ledus. Pagāna spēlē, vai nekad jūs mūs izaicinājāt smarčā? Jā, mēs... Singapūras tīģeriem uzspēlē. Fuck, jā, ak, Dievs, tas bija šo, paldies, ka jūs mūs nenogalinājāt uz ledus. Es to ļoti novērtēju, rekur mana pateicība tev. Bet jā, šis ir arī diezgan ekstrēms priekšā, es domāju, foršs bazars. Un tu esi ar alkoholu stuvējis jūs. Vispār laikam sanāk, ka uz jūs jau baigi maz ir to brīvo brīžu, kad var atļauties iedzert. Aizņemt esus laiku. Vai nu hokejs, vai nu kaut kā darba, tagad bija albums, kāds 9 mēnešus. Nu prioritātes tomēr, zini, nevajag dropēt. Mūsu pirmais dzēriens ir liķieris Choya Extra Shisho 17 grādi no Japānas. Japāņu liķieris un mešu, kas pagatavots no 100% augstākās kvalitātes Nanko ume augļiem. Liķieriem pievienots Japānas sarkanās Shisho per rila augulapas, kas dzērienam piešķir raksturīgi sarkanīgo krāsu. Garšīgs liķierīts. Šis bija garšīgs. Šis ļoti garšīgs, viņam ir īstā iekšs. Tās plūnas, laikam. Es nezinu, kas ir, bet tas ļoti garšīgs japāņu liķierīts. Jā, tāda plūna garšīga. Rekomendēju, viņš ir vairš. So, albums laikā, 15 gadu laikā, wow! Varu pastāstīt, kā tu nonāci līdz tam, kāpēc... Jo 15 gadu, tas ir diezgan sasodīti ilgi, bet man milzīgs prieks, ka tomēr pēkšņi tu izdomāji, ka šit, zini, ko vajag. Kāda nonās, kā tapu laikā? Tas, saprotu, ir tieši ironiskā kādā pandēmijas laikā pie tam uztaisīts. Jā, pie tam tikai šogad tas ir taisīts, jo viss, kas tur tā iepriekš baigi, kas īpaši nav arī šajā albumā, izņemot tur vienu vai divas tādas gabals, kas ir, mazliet, ātrāk iesākti nekā šogad pārējais, viss ir tīri šī gada materiāls vispār. Ko nozīmē laikā, kā tas tapu? O, es vienkārši, tur ir tā lielā vārdspēle, ka tas ir gan tieši laikā, gan es tur ceļoju laikā, gan arī lai vai kā un lai kā un visādi. Un vārds laikā dziesmās viņš rījās cauri dažādās nozīmēs arī. Bet nu, man sanāk gan, ka ceļot laikā un tieši laikā tās ir īstās nozīmes tam albumam. Albums ir visos straumēšanas servisos, cik es saprotu, šobrīd jau. Mēs šito ierakstām, mums tādi interesanti, mums ir tieši laikā ļoti interesanti. Mēs ceļojam laikā, mēs runājam tā, it kā albums jau būtu izdots, bet jums skatītāji viņš jau ir izdots. Viņu var meklēt Spotify, Apple Music, Deezer. Visos straumēšanas servisos. YouTube'ā viņš arī ir. Jā, būtu. Vajadzētu būt, tu viņi esi arī diskā iespiedis, vai viņš pagaidām ir digitāli? Ar disku būs tā, ka disks ir domāts, tie ir tās fiziskās kopijas uz oktobra beigas. Un tur ir tāda maza pārsteiguma, tu darīji tā kā, lai... Un viņas nebūs daudz, es domāju, plānoju kāds 200 tikai varbūt vispār. Un tad katrai iedod kādu individuālu numuru un parakstīt varbūt. Un tā, lai cilvēkiem ir tāds tīra kolekcija paliek. Es ļoti ceru, ka tu atsūties man. Nu, tev noteikti. Labi, paldies. Mūsu otrais dzēriens ir brendijs Hektors ar kaņepju garšu 30 grādu no mūsu pašu mīļās Latvijas. Dzēriena neatkārtojumo buķeti veido unikālu.
kaņepju garšas kombināciju ar izsmalcinātajām ābolu un kafijas pupiņu garšām. Hektora smalkajā aromātā sajutīsiet delikātās vaniļas un ozolkoku notis miedarbībā ar kaņepes auga aromātu. Hektora oriģinālā garšas un aromāta kombinācija padara to par īpašu baudījumu svaigas un maigas garšas cienītājiem. Hektors ar kaņepes. Šis slavenais. Okay. Vecīt, ar skaņ... man iepriekš likās, ka es viņu pirmo reizi internetā redzēju. Nogās tas prikols, nogās viņš neeksistē. Es nedomāju, ka viņš ir īsts. Viņš fucking eksistē un viņš īstenībā ir diezgan garšīgs. Jā, tā pēcgarša viņam ir forša. Vispār. Ar ko albumā bija visforšākā sadarbība? Tev? Kas ir pa viesmāksliniekiem? Man ir viesmāksliniekos tie... Amanito, tāds džeks, ļoti talentīgs jaunās skolas pārstāvs, tāds jauns puiķi pavisam. Cik viņam ir? Es domāju, 19 iespējams. Tā vēl ir, zaļš frukts. Plusmīnes, jā. Viņš ir kolosāls, tāds pozitīvs džeks un tāds vispār talentīgs. Dot, gan ziedu forši, gan skaitu forši, arī tekstus rakstā ātri un vispār pozitīvs, viegls cilvēks. Un, man viņi ieteica un atklausīties, es paklausījos, kas viņam tur nāk ārā uzrunāja, viņš paldies Dievam piekrīt, jo man ļoti gribējās, lai viņš piekrīt. Jā, un ar viņu bija foršs dziesma, viņš arī atveda beatmakeru līdz uzreiz, viņš atnāca ar beat. Kas pārsvarā beats taisīs? Man ir visi beati ar ārzemi, izņemot divus. Divi latviešu beati ir Sakura 808, Džeks un Mark One, tas ir... kopā ar Amanito nāca beatmakers. Viņi sadarbojas, jā. Tur vispār bija foršas. Vienkārši Amanito teica, man reku, ir dažādi beat. Viņš saka, man arī ir beats, es tev varētu iedot. Un viņš iedev, un es, tā kā, jā, viņš man tāds pietiekam neērs. Tas beats bija, lai man būtu interesanti rakstīts, un tad es tā. Tev patīk izaicinājumi. Jā, man šis albums bija vajadzīgs arī, jā, lai izaicinātu sevi, un arī vispār, lai iegūtu tādu kā azartu iet tālāk, jo ļoti gribas darīt vēl. Un, Es tagad klausījos albumu, man ir tāds sajūta, ka es esmu baigi maz uz tevi. Jā, tad mazums sajūta riktīgi gribas momentāli vēl, bet man palējuma apstādināja un pateica, tu vajag izdot, un tad daram tālāk. Kaut kas esi strīpes palika? Mhm. Tad jau varbūt var izdot kaut kādu deluxe versiju? Jā, es varbūt īstenībā kaut ko iemetīšu pēc kādu brīžu, jo tur gan dažādi iemesli dēļ, jā, ka pēc tās dziesmas neienāca. Bet jā, vēl man ir viesmākslinieks BDM. Talentīga meitene, forša skan, un viņa ļoti papildināja to dziesmu, kuru es viņai piedāvāju. Un tad ir Jānis Šmēdiņš, fakts. Viņš ir spieļauj arī masterējis un miksējis. Viņš ir, jā, viņš ir tas smadzenes. Jā, viņš zin kā, viņš bija tas, pie kā es aizbraucot, tā, ka mēs rakstījām ar Čī, tās mūsu trilogijas divas dziesmas pirmās. Un tad es jau sapratu, ka es pie viņa gribu rakstīt, es teicu, man ir doma par albumu. Varu, viņš saka, dai. Un tā, jā, viņš iznesa to smagumu visu, jo viņam bija jāpacieš tas, ka es cik pa brīdim vienkārši īsti pats nesapratu, kur es virzos. Man ļoti, ļoti interesanti bija ar viņu. Mm. Viņš māsterēja, miksēja visu. Varētu teikt, viņš producents būtībā galvenais. Nu, visam. Viņš ļoti, jā, īstenībā, viņš bija tas, uz kura viedoklis paļāvos brīžos, kad es domāju, vai man atstāt to tā vai nē, un viņš teica, jā, droši atstāj, vai teica, nē, pārtaisam. Jā, viņš ir ļoti liela. Darbu arī ieguldīs tajā visā. Vai tu pats teikti, ka tavam albumam ir vairāk tāds tā kā eksperimentāls skanējums vai vairāk klasisks vai bišķiņ kokteils no visu, jo patiesībā daudz varbūt piemirst. Bet tieši tu, kopā ar Sektu, bijāt pirmie, kas Latvijā ievies šīs te jaunās skaņas uz new school beatiem, autotune, heavy izmantošana. Daudz domā, ka tās bija Olas, daudz domā, ka tas bija Satīns. Nē. Patinat vēl bišķiņ uz atpakaļ, tā bija fucking īstenībā Sekta, par ko varbūt daudz. Paldies, ka tu to atzīmē, jā. Nē, tas ir svarīgi, man liekas, to ir svarīgi atzīmēt, jo daudz domā, ka tipa, mēs kaut kādu baigo wave uztaisījām. Nu nē, īstenībā jūs jau pirmie to iekustinājāt, tā kā tev ar Sektu, tas bija, man liekas, viseksperimentālākais posms, ko tu esi darījis, vai ne? Jā, un tas man arī bija ļoti nepieciešams. Un viņš bija svarīgs pagrieziens arī, ne? Man ļoti, es tieši vienu brīdi biju tieši tāpēc pametis visu hip-hop, ka es visu laiku uz bumbapu un uz līdzīgām lietām man nebija interesi, jo tie teksti, viņi tiešām es viņus varēju uzrakstīt, nu, pakām, pa dienu. Es varēju mēnesī, es domāju, kāds 10 albumus sarakstīt tādā veidā. Man nebija izaicinājumi pašam priekš sevis vispār nekādu.
Un es klausījos, un man tajā laikā ļoti, ļoti patika, kā Lil Wayne izdarīja to lielo izrāvienu vispār. Ar jā, visu, nu es protams, solos izspēks. Un tad bija French LaFouins un... Es arī French klausos Hornet LaFrap. Nu, tie ir forši. Hornet LaFrap, es dieviņu! Nu, what? Jā, un tas jā, tas viss tāpēc ir... Arī šajā manā albumā būs kaut kas tāds, tāds eksperimentāls. Jā, šur tur, jā. Es, kā ar klipiem? Vajadzētu būt tā, ka startē viens singles uzreiz ar albumu iznākšanu vienā dienā uzreiz. Tātad jūs skatieties šito 13. vai 12. oktobrī, mēs šo ierakstam 6. oktobrī, albums iznāca 7. oktobrī, tātad kopš 7. oktobra klips jau ir iznācis. Jā. Jā, meklējot to lūdzu YouTube. Jā, un tas ir pirmajam singlam. Manam solo gabalam. Pastāst par to varbūt. Es varu pastāstīt par to, ka tas singles, kuram ir šis video, viņš tas, tā dziesma ievada mazliet savādāku albumu daļu, jo viss tā būtība, viss tas ceļojums laikā, ja to tā var nosaukt, tad šī dziesma ievada to. Tas ir īstais albuma sākums patiesībā. Un tā ir kaut kāda. Tas ir ceturtais traks tikai pēc kārtas, manuprāt. Tas ir īstais albuma sākums, un tas ir no sērijas, ka, ja tu izceļo ar mani kopā to visu sākumu, tad saproti, ka pēc hip-hops varēja būt daudz savādāks, arī mans hip-hops. Un no tā arī sākas albums, tad tā. Ok, fuck vecīt. Mūsu trešais dzēriens ir rums Barbuda Spice 35 grādi no Eiropas Savienības. Barbuda Spice – lielisks rums ar izcilāko Karību jūras rumu un dažādām garšvielām. Aromātā un garšā ir jūtams smalks, žāvēta augļu pieskāriens, plūmi un citrusa efekti. Man patīk spaisotie rumu vecība. Man vienīgais, kas man no rumu besīka paušplīstas pusē nākamajā dienā, to es ienīstu. Jā, tas varētu tā būt. To bet viņš ir labs. Ļoti labs. Jā. Tur man tev ir jāpiekrīt. Lai vien cik tā par alkoholu var teikt, bet jā, var teikt, ka garšīgs. Garšo, vai ne? Man liekas, zin kā, šitais ir tāds, viņam pat nevajag ne kolu klāt, neko. Es viņu redzu, ka es viņu varētu mierīgi ledus sipot, jo viņam tieši tas spaisiņš foršais ir tāds. Piekrīt pilnībā. Viņam ir tā sava individuālā garša, un tev nevajag viņu nekoši čaidīts un tās. Ok. Mūsu nākamais segments ir tāds, kur es esmu paredzies pagātnē un atradis trīs tavus tvītus. Kur tev vajag iedot? Manus vienīgi uz trīs. Jo es vispār tvītoju. Tu nesāc atmazgāties. Es tev iedošu trīs tvītas, un tev viņam vajag iedot kontekstu, ko okay. Tu domājies to. 14. Gads. Izlas. Jā, bet šis... izlas. 21. Gadsimts. Latvijā apdzīvojušās ciltis vēl nav atklājušas asfalta ielāpu un kanalizācijas lūku vāku izvietošanas vienā līmenī ar brauktu un noslēpumu. Mēs varētu to arī tagad ietvītot. Nekas nav vainījies. Beidz mašīnai sporta piekara, es slādos katru dienu un sapņoju par to, ka jāpērk mašīna ar kaut kādu mīkstu piekaru, lai nu, liekas, ka galva sāp tikai no tā viena vienkārši. Drausmīgi. Purina, ja bau, jā! Viss tās lūkas ir vai no uz augšu, vai no iekšā un savādāk nav. Es nezinu, kāpēc. Labi. Kas bija šis? Šis bija 15. Gads. Nu, ja šis mieru, ir Latīga, vai ne? Jā, gatavojies karam, jā, tad kā tur bija pareizi? Kā tas ir? Ja gribi mieru, esi gatavs karam, jā? Tas ir gada sākums, 15. Gada mārts. Sakaķējies kaut ko? Nē, es vienkārši skatīju, kā... Labs patika citāds. Jā, nē, tas bija tieši otrādi, tieši par... ģeopolitisko situāciju, visu, kas darījās pēc kaut kādām tur olimpiskajām spēlēm, slavenajām ziemas. Tur notika iebrukums Ukrainā un viss tur tas sākās. Un arī Latvijā viss bija sašūmējušies, un mēs visi domājam, ka varbūt... Ka to ir nāks iekšā. Jā, un es vienkārši priekš sevis noskaņoju. Es atceros, bija tāds vienu brīdi tāds saspīlēts periods, ka visi domāja, ka jebkur kārši brīdi, tā kā mums bija mobilizēta. Jā, mēs bijām tādi ļoti visi, un tas bija tāds nopietnis moments īstenībā. Tāpēc... Nu šis tāds, un tāds jāstrāks no 18. Gads. Ingu un absurda. Vienkārši vārdspēle. Vienkārši vārdspēle. Nu, tīri par Sudrabas kundzes gan jau, bet es domāju, ka tas ir tīri. Tad viņš arī patīk, ka tu raksti tekstus, gan jau, ka dažreiz nāk ārā kaut kas, ka tev sāk burti paši mainīties un veidoties smieklīgas lietas. Un
Tad, kad daudz sēž pie tā visa, tad jā, te veidojās šis te. Nu, forši, vai? Mūsu ceturtais dzēriens ir degviņas Stoličnaja Cucumber 37,5 grādi no mūsu mīļās Latvijas. Stolija Cucumber piemīt neatkārtojams svaigs gurķa aromāts, gatavots no alfa klases spirta, kas ir izcils tīrības un kvalitātes etalons. Destilēts 3 reizes un beigās papildināts ar svaigu gurķa garšu. Tie gurķi, smarža un garša. Jā, man vispār. Bezišņabas, bet šitiem ir tas bonuss, ka viņš garšo pēc tādiem tā kā tiem gurķu un lociņu salātiem, zini? Tiem vasaras salātiem. Un tas ir Stolija Cucumbers, ņem tādu inči. Viņš ir forši, jā, viņš nav riebīgs, zini kā, viņš ir tāds tiešām patīkams. Ja es jau viņš atkal būtu patīkams atklājums, bāc, vecīs, man liekas, tev kaut kādas auzās vēda iekšā, te viens prom, garšo, otrs no tāds sporta. Garšīgs. Prom no sporta, pietiek. Tu noteikti esi bijis lietas kursā par visu šo te Kristiāna Brekts nelaimīgo murālu, visu, kas tur noticis sienas. Un tagad jau ir tam visam apdeids, ko es nesmu pāris dienas atpakaļ lasīju, ka advokāte Viktorija Jarkina ir vērsusies policijā pat tik tālu saistībā par to, par pedofīliju Kristiāna Brekts darbos. Ja nepietik vēl to murālu, tad tagad viņam ir ierosināts krimināla process uz pedofīliju. Un arī tas plakāts, kas bija pie Latvijas Mākslas akadēmijas, viņa atbalstam novietots ir sadedzināts. Jā, es pamanīju tādu. Pīstēts vienkārši. Jā, jā, tas ir. Vai tev liekas pareizi, ka šobrīd kaut kāda, kā viņa vēl pie tam ir bijušā Rīgas domnieka Rosļikova kaut kāda viena no tām rokām. Tev liekas pareizi, ka kaut kādu ultrakonservatīvu cilvēku bars mēģina saskatīt un noraut uz leju to, kas tur nav, varbūt. Nu, tā kā ierosināt kriminālu procesu. Nē, es jau domāju, ka te reāli cilvēks būvē vienkārši sev kaut kādu politisko karjeru vai vienkārši plusiņus velk kaut kādam, nezinu, nu, padarīt savu vārdu slavenu. Nu, visdrīzāk, ka tas ir politiskās karjeras dēļ kaut kāds solis, jo tas ir absurds. Bet tepat blakus Krievijā, un es sekoju līdz tam, kas notiek Krievijas hiphopā, jo man ļoti patīk, viņš ir ļoti attīsties un tā. Un Krievijas, kāpēc es to viņš visu, pārņēms visu. Jā, un kāpēc štāta es to visu stāstu. Hiphops man šķiet atpaliek jau. Jā, jā, viņi ir nenormāli krūti tur, nu, jā. Un vienmēr sakot, tur ir tā lieta, ka tur visādi uzņēmīgi deputāti, deputātu palīgi, juristi un vēl visādi, kam nav slinkums saukt sevi par kaut kādiem superaktīvistiem un pareizajiem cilvēkiem, viņi sūdz iekšā grupas, māksliniekus, viņi bloķē dziesmas, nezinu, tur pašvaldība valsts līmenī notiek koncerta aizliegumi, vēl kaut uzbrukumi reāli vārda brīvībai. Tam, ko tu sāki savās dziesmās un tā tālāk. Tur arī par pornogrāfijas propagandu, par narkotikiem, par alkoholu piesienās dziesmu tekstos, par pašnāvībām. Tur bija tagad vilnas vesels, ka viena meita uztaisīja dzīvē ētrā pašnāvību, tur kaut kādā translācijā zem vienas grupas, zem LSP. Un to grupu uzreiz sāka aizliegt, un dziesmas ņēma ārā vēl. Un es esmu pamanījis, ka tas, kas notiek tur, cilvēki, kas dzīvo tajā informatīvā telpā, viņi ļoti ātri šeit piemērojas. Un vēl kādu laiku apakaļ bija arī cīņa par tikumību skolās un tā tālāk. Vecīgi, tev pareizi, bet tā, ka tu tā pasaki, es tiešām sāku vilkt paralēles. Tas ir vienkārši bullshits viss. Fucking bullshit, un bet tas kā, pats Husky koncerti, jā, taču bija atceries, ka viņi vispār aizved. Un tāpēc es arī gaidu, ka uzbruks mums tagad kādam. Labi, nu. Aizpīku jau arī aizliedz. Jā, un es tagad, nu, gaidam, ka mums uzbruks. Bet vispār vēlēšanas pārņemt, jā, tieši tā, un visi šitie te paranormālie, un tie, kurus iespaido, teiksim, pilns mēnesis un tā tālāk, viņi uzbruks reāli uzbruks. El, bet jā, tāds, tu vango šobrīd te to, un pieminot šitos atsauc uz epizodu Pāļu Bazara Kurta, ka pēc loģikas tātad mēs esam nākamais mērķis. Viņi vienkārši paļems to, kas ķipa degradē jau. Jo mēs esam ļoti brīvi visi savos tekstos un uzskatos un visos. Un mēs arī pārējiem rādam piemēru. Un mēs arī kādreiz paši sākām ar to, ka mēs vienkārši teicām, ka vajag būt brīvam. Tieši tā, tas ir protests. Es joprojām vajag būt brīvam. Es tikai par to vispār, par cilvēku brīvību, par vispār, par, es nezinu, lai kāds tik pamēģina šeit. Mēs esam tie pūzdošie rietumi, kā viņi sauc, bet šeit visi ir brīvi nopietni. Vai tavuprāt, ir kaut kāda mērauka, nu, tipa viņiem tas arguments par, vai māksla vispār var kaut kā ierobežot, vai ir kaut kāda mērauka tam, kas ir pareizi un kas ir nepareizi māksla? Vai izpausmes brīvība? Nē, to mākslu nevar nekādīgi ieterpt nekādos, teiksim,
nu, nezinu, ielikt kaut kādā formā, to nevar, tad tā nebūs vairs māksla. Tad tas būs kaut kas tāds kā, kā padomu laikos, kuri mums te nesen jau visiem bija, kad, teiksim, viss tika štancēts un radīts pēc kaut kāda viena noteikta principu, un tā saucās tajā brīdī māksla. Un cilvēki bija, kas to nedarīja, un klusībā dumpojoties radīja cits mākslas darbs, un bija tie, kas štancēja, un viņi bija nopelniem bagātiem mākslinieki, un forši dzīvoja, es pieļauju. tā, bet tā māksla, kā viņi izskatījās, tu aptuveni, jā, var gan jau esi redzējis. Nu, es pat to piedzīvoju, zin kā es tāds mazliet, es mazliet sanāksies. Es gribēju tieši par to jautāt, vai teiksim, tā kā iznāca labais puika vai ne, un viss tās periods. Nebija arī tā, ka nu, tagad jau pieņemsim tā, ka tie cilvēki, kas izauga klausoties tevi, es tajā skaitā, mums jau tagad visiem ir ap tricāru, virs tricāram, tā kā, nu, un mēs augam un notiek lēnām tā paaužu nomaiņa. Bet tā kā jūs sākāt, kāds hip-hops, kāds reps jūs vispār prātu esat izkūkojuši? Tagad jau plus mīnu, tagad ir sabiedrība, tas ir numur viens žanrs pasaulē. Pat Latvijā tas ciparīski ir viens no, tas varētu būt augstākais žanrs. Un tā kā jūs to darījāt, jums arī nebija kaut kāda, teiksim, pretestība, kad jūs vispār nesaprati, jūs mēģināji tā kā nocenzēt vienkārši. Jā, jā, protams, tas sākums bija briesmīgi. Pastāst par briesmīgo sākumu. Un kā, kā tas var salīdzināt briesmīgo sākumu ar to, kā tev ir tagad? Nu, nevar salīdzināt, to vispār absolūti nevar. Man īstenībā pat savā ziņā ļoti, ļoti gribētos, lai, lai man būtu iespēja to tik krāsaini izstāstīt, lai to mūsdienu jaunieši saprastu, kas mums, kam mums bija aiziet cauri, jo mēs nemelojam, kad mēs stāstam, ka mums reāli neviens neatzina, nevienā studijā mūs īsti laist iekšā negribēja, visi reāli rēc pa mums, nu tā, ka reāli smējās. Arī mana mamma bišķi tā, ka nu, viņa neticēja tam, ko es daru. Neviens neticēja. Un tā, ka tev neviens netic, tad vai tu ieslēdzi to spītību un ej uz savu, vai arī, nu, un man paveicās, ka es esmu diezgan spītīgs, un es tajā brīdī biju saticis līdzīgs cilvēks, un mums viss aizgāja. Un, bet, protams, mums augsni sagatavoja faktu grupa, kas bija reāli nenormāli crazy jake ar visiem tam saviem, jā, visiem stiliem un vēl visu, un viņi to augsni sagatavoja, bet mums jau nospiedēja ar Eminem. Jo mums pirms tam reāli pat Gunārs Kalniņš bija tāds dziedātājs, kurš dziedāja, teiksim, melno mūziku. Melno cilvēku mūziku, jā, viņš gospeļs un visu kaut ko tur tādu. Un viņš reāli uz mums ar pirkstu rādīja un teica, ka mēs tēlojam melnos un ka to nevajadzētu baltajiem darīt. Mēs smējāmies pretie, ko tad tu pats dari reāli, Džeki. Bet jā, un pa mums viss tur reica, bet Eminems parādījās. Un momentā mums atzina visur, jo, reku, Baltais Džeks bija, nu, stulbais rasismu, bet tā ir, Baltais Džeks bija parādījis, ka tā nav tik, vai, tikai melno cilvēku mūzika, un ka, nu, viņš mums tā kā padarīja leģitīmas, mēs palikām tie, ka, kam ir tiesības kaut ko darīt, un tad, jā, uz tā viņa mēs arī aizbraucām reāli. Mums baigi paveicās, mums atbalstīja atsevišķi rādio, mums LNT mūzikas stunda nenormāli palīdzēja, jā, Rāņu Lings, un tur vispār, tur bija tā, ka tas vienkārši bija moments īstajā brīdī, īstajā laikā viss notika, un es domāju, ka viss varēja būt pilnīgi cits un savādā. Nu jā, un tev gribētu uz jauniem pateikt, bet jūs iedomāties nespējat, jums ir tev paplātas viss nolikt. Un, jā, un tev iedomājies nebija tas dziesmas, nevarēja likt nekur strīmos. Tev, ja tu netika rādio, būtībā neviens tevi nedzirdē, jā, tev viņas jā. Bija bez mazā jādala uz ielas. Jā, un mums mikstēju jāatirgo. Tieši tā kaut kā tur tas jāvairo bija. Un man, tā pati mana kasete. Kaseta. Bija tāds datu nesējis kādreiz. Ja. Viņa, es biju ierakstījis tur freestyle, un mēs ierakstījām žāku vienu dziesmu, ko mēs uzskatījām, ka tā ir mūsu dziesma rap viena no pirmajām. Un viens čoms, kurš pazina Gustavo, to kaseti aiznesa. Pagāja pusotrs mēnesis, viņš iedevs bija Gustavam, Gustavs to kaseti noklausījās. Un tas viss iedomājas tik lēnos. Tas viss pilnīgi absurdi, ka tu tagad klausies. Tad viņš meklēja mani rokā, tāpēc, ka viņam nenormāli patika tieši mans freestyles. Un tādā veidā nebija vispār, jau mobīlais, pa ko pazudīja. Vispār, jā. Tas bija tie bija kreizi laiki. Jā, bija jāsarunā precīzi vieta, kur tīties. Un tad, ja tu nokavēji? Jā, viss. Tāpēc bija normāli, ja cilvēks gaidīja dažreiz stundu. Kāds kavēja. Bet jā, es gribēju teikt, ka viss notika lēnām un mums nebija tādas iespējas, kādas ir tagad. Un tas ir forši, ka tādas iespējas ir tagad. Man ļoti patīk. Šausmīgs ātrums. Jā, un forši, bet tā attīstība arī ir milzīga. Protams, ka tajā informācijas gūzmā pazūda ļoti daudz dārgakmeņu, bet nu, tad laikam jāmāk rakties ir, ja tu gribi kaut ko forši atrast. Vai jāmāk rakties vai arī jāmāk spīdēt? Jāmāk spīdēt, precīzi piekrīt. Nu, davai. Mūsu piektais dzēriens ir degvīns, Valmiera muižas gaišais degals. 42 grādi. Iegūts, dedzinot tikai gaišo alu, tādēļ aromātā atklājas mieža iesala, graudu saldums, bet garša ir salda un maiga ar vieglu apiņu rūgtumu pēcgaršā. Pasniedz pēc izsmalcināts maltītes kā digestīvu. Un viņš no Latvijas.
Tas ir degalus. Es starp citu šādu pudeli kaut kādam draugam mēs dāvinājām, bet mēs nebijām pagaršojuši un prasījām, kā bija. Viņš teica, nenormāli, ik, un tagad es reku pagaršoju. Forši, vai ne? Ļoti. Nekādi vaini? Man tas nosaukums maldina mazliet. Degals. Degals, vai ne? Nekā no alas tur nav. Ei, viņi tik izdomājuši savai. Labs marketings, ot kā es to definu. Bet deg labi. Veci, es tev esmu pilnīgi visu, tā kā man lūdzu piedod, ka tev viss garšo. Un vienkārši šo, es jūtu, ka es uzņemu šos atbildību no tavas sievas par to, ka es būšu uzsaidrājis uz korķa netīšā. Nē, tu esi foršu namtēvs, es atnācu, man viss garšo, man liekas, tas ir galvenais vispār. Tā ir. Klausies, Covid cipara šobrīd atkal baigi stongs. Un šorīt skatījos 900 sekundes, šorīt ir... 5. oktobrs, ja? 5. oktobrs. Šorīt 5. oktobrs, un Lisijas 900 sekundēs kaut ko no rīta teica, nu, ka iespējams varētu atkal ārkārtējo situāciju izsludināt. Pirms pāris atkal kaut kādas nedēļas, pusotras, Nariņš atkal teica, ka jaunie ierobežojumi attieksies tikai un vienīgi uz nevakcinētajiem cilvēkiem, ka viņiem tiks piegriezts. Atteikt, Lisijas sāka atkal runāt kaut ko citu. Un man ir tāda bišķiņa, tu neliec, ka tas ir tāds bišķiņ, ja ieslēgsies ārkārtējā situācija par atkal pakalpojumu slēgšanu un atkal tas un tas, ka tas ir bišķiņ spļāviens sejā visiem, kuri labprātīgi un laicīgi novakcinējās tā kā, un darīja jā, visu instituciju. Mēs to darījām. Es tieši to ar milzīgu prieku darīju, jo es gribēju beidzot, lai tas atrisinās. Un es sapratu, ka ja es ielieku savu tur ārtavu tajā iekšā, un es biju ļoti priecīgs tiešām, ka es to izdarīju. Un man liekas, ka, jā, ka mēs risināsim visu kopā. Bet jā. Šobrīd situācija man nepatīk. Nav starpība, jo... tu esi vakcinēts vai nevakcinēts. Nav starpība, attieksies uz visiem. Tāda šizofrēniska tā situācija, jo viena diena ir viens, otra diena ir kaut kas otrs. Un man ir bail, ka ja vēl kaut kas trešais pieslēgsies. Ko tad mēs darīsim? Šobrīd ir, laikam, jāsaglabā vienkārši tas veselais saprāts un kaut kā jāturās. Un viss. Un jābūt ir tādiem, tas jābūt gataviem uz visu. Bet jābūt pozitīviem, labā nozīmē, pozitīviem, ne tajā Covid nozīmē, un jā, un tad viss būs forši. Es nezinu, man pat grūti kaut ko pateikt par šo situāciju, jo es esmu mazliet noguris no tā visu, tā kā visi, es domāju, pilnīgi. Es biju mazliet noguris, man bija viss faini, jo man it kā, man tā pēdējā uzticības pilīte bija, no es ļoti ticēju, ka pateica, ierobežojumi attieksies tikai uz nevakcinētiem, okei. Okay. Bet tagad, kad es redzu, ka vispār sākas atkal runas par kaut kādām ārkārtas situācijām, ka tu esi bišķiņi atspēries, ka tu esi bijis labs fucking pilsonis, kad es te, bļēt, esmu vairāk kā pusgadu promotējis vakcināciju vienkārši ar visiem, es jūtos piepis tā kā riktīgi fucking sejā, un tev neliekas, ka šitais kaut kā... ka konkrēti tas varētu ietekmēt nākamās saimes vēlēšanas, ka visam drīz būs. Nē, tas noteikti ietekmē. Kā tev liekas, kā vispār šī te pēdējā situācija, konkrēti šīs rudens, kā viņš varētu ietekmēt politiskās vēlēšanas? Es domāju, ka tagad, diemžēl, tieši vēlēšanu tuvumu dēļ, notiks tā, ka viss būs pakārtots balsu vākšanai un mazāk veselējumu saprātam vai reālajai situācijai. Un tā man, no tā man visvairāk bail ir. Tā ir. Vēlēšanu tuvums visu šeit tikai samaisa vēl vairāk, jo būs tādi, es domāju, krasi nepārdomāti lēmumi tikai, lai izzvejot kaut kādu elektorātu, kaut kādas balsas ārā un viss, un no tā man tiešām bail, jo es zinu, nu, ka tā pie mums mēdz notikt. Tā ka vēlēšanu tuvums visu šeit vēl vairāk sabojā. Vai! Mūsu sastais dzēriens ir džins Colombian Treasure 43 grādi no Kolumbijas. Gatavots uz unikālā kolumbiešu augļa Tangerine Lemon bāzes. Saldais mandarīns ar citronu skābumu veido unikālu garšas balansu. Džins tiek noturēts ozolkoku mucās, kurās iepriekš ir noturēts diktatoru rums, kas šo džinu padara īpaši unikālu, un džins garšos lieliski kaut tikai ar pāris ledus gabaliņiem. Džins. Kolumbijas, vecīt. Džins nav tas, ar ko Kolumbija ir zinām, ka, no, ir zināms, bet es tā teikšu tā. Kolumbijas džins, vispār tā varētu būt viņa nākamā lielā eksporta preci, ja viņa bišķiņ šitā pacienta izies. Amazing garš. Tas bija džins. Es atkārtošos, man garšoja. Reāli. Ne, tiešām forši. Un jā, negaidīju no Kolumbijas kaut ko šādu. Jo, jā. Nu, kaut ko šādu no Kolumbijas īsti nevar gaidīt, vai ne? Tiešām ļoti interesants. Ar tādu savu raksturu džins.
Vat. Vakardien, es atgādinu šodien, 5. oktobris, notika Facebook blackouts lielais, kas ir bijis vēsturē, ilgākais, vislielākais, kāds ir bijis 7 stundas. Mums bija Instagram down, WhatsApp down, Facebook down. Tev nav biedējoši, ja tu padomā, cik ļoti mēs esam sasaistīti pie privātām korporācijām sociālo tīklu, ka pēkšņi viņi down un everyone lose their shit. Jā, protams, tas ir tas biedējošais moments, bet vispār vēl biedējošāks moments ir tas, ka viss internets ir reāli un vienkārši atkarīgs no elektrības. Un, ja norubās elektrība, mēs paliekam vispār bez nekā. Tāpēc, jā, visiem vajag padomāt par to, ka ir arī citi komunikācijas veidi un jau galā. Nu, pasaki, ja jau gudri tiek pasaki, citas komunikācijas veidi. Nu, beidz, es esmu tik sens, ka es pat vēstules atceru. Nu, labi, ja tu atceries, kad tu pēdējo reizi rakstīji roku vēstuli vai gājis paskastīt, sūtīt? To es tiešām neatceru. Vai ne, vecī? Es pat SMS jā biju aizmirsis tiešām forši, kā tas viss ir attīstījies. Un vakar es piedzīvoju to, ka man vajadzēja sarakstīties SMS. Jā, bet tiešām visiem vajag padomāt par to, ka šis viss bija sūds, tas, kas bija vakar, jo ja beidzās kādā brīdī elektrība, ko tad mēs darīsim? Tā. Kā tev liekas, kāda izskatās nākotne ar sociālajiem tīkliem? Patinam, teiksim, 10 gadus uz priekšu, vai tavuprāt, teiksim, tas, kas notika vakardien, jo Facebookam ir īstenībā diezgan liels monopols uz sociālajiem tīkliem. Viņi ir nopirkuši Instagram, viņi ir nopirkuši WhatsApp, respektīvi. Un te ir tā monopolizācijas sajūta, ka ja viens aiziet pa dirsu, visi aiziet pa dirsu, un it kā jau štatos runā, ka varbūt viņiem vajag ar varu tā kā sadalīt visas tās lietas, ka gribot, negribot, viņiem jāpārdod ar Instagrams, lai vienkārši tas kaut kam citam piesaistīts. Bet es domāju, ka viņi arī pēc tā, kas vakar notika, tie ir tehniski domās, kā to sadalīt. Es domāju, ka tādas ir, nu, jo ja nobrūk viens un pēc tam nobrūk pārējie, tas nav izdevīgi, iedomājies, kāda ir zaudējuma. Tāpēc es domāju, ka viņi tāpat arī tehniski to mēģinās nodalīt kaut kā, lai tas nesaistīti mēni var darboties. Un, jā, bet ja tu domā par nākotni sociālajiem tīkliem, jā, 10 gadu. Mēs būsim ļoti, tik ļoti ar to visu auguši kopā, ka kaut gan tagad jau tā ir, ka mēs bez tā vairs nevaram vispār. Un, es aizmirsu, kas man jādara pie internetu, pasūt Facebooks un Instagrams, what do you do now? Vai ne? Nē, es... Kā tev pašam ir, tu esi tāds vairāk tendēts uz viņiem, vai tu esi diezgan pofiga? Nu, man WhatsApp čatos ir ļoti liela tieši aktīvā darbība tieši hokeja komandām, kur notiek viss, gan treniņu izziņošanas, gan visas lietas, teiksim. Tāpēc es WhatsApp ļoti daudz lietoju, ne tikai darbā vai vienkārši saziņā. Bet pa pārējām lietām vairāk vai mazāk viss ir... mūzikai pakārtots, un ja nebūtu mūzika, es varbūt būtu diezgan klusāks visā tajā. Jo man patīk kaut ko palasīt, pameklēt, bet, teiksim, tā pārējā visa lieta ir tik mūzikas dēļ, vairāk vai mazāk. Mūsu 7. dzēriens ir viskijs Big Beat Blended Malt 46 grādi no Skotijas. Ailī sals vien iesala viskijas sajaukums. Aromātās šokolādes, kafijas, mandeļu un rieksnienas. Kūdraņu, dūmakaini garš ar salds, darbs un pelnu notīm. Ideāli baudīt kopā ar sieriem. Mūzika ļoti labi, kad darbs un mūzika ir kaut kas viens kopā, tad vispār ir forši. O, kas tas bija? Big Beat! Tas ir skotš viskijs. Jā, tas viski garš bija momentāli, vienkārši pēc džina viņa bija tāda apdulinoša. Bet garšo, vai ne? Šis ir arī ar tādu baigumā raksturu. Tiešām baigi izteikt. Big Pete! Jā, es skatos tāds... small batch. Klausies, tu esi gadu nostrādājis Īrijā, kurā 4. vai 5. gadā? Nē, tas bija 3. gads. Tas bija 3. Jā, jo tad vēl mēs nebijām Eiropas Savienībā, un tas bija tieši tajā manā... slavas augstākajā punktā, kad viss man te bija forši un es varēju darīt, ko gribu. Bet vajadzēja pastrādāt bišķiņ. Jā, bet zini, kāpēc aizbrauc? Galvu sakārtot pirmkārt. Jo es jūtu, ka es šeit esmu baigi aizgājis bohēmā. Man bija tā, ka vispār... Narkotikas, Jā, tieši tā. Un tas man pašam pat mani biedēja, jo es sapratu, ka es kociņš, to... ganģi, viss kompleks. Mēs kaut kādu laikam... 2,5 gadus braukājām tikai pa končiem un neko citu nedarījām vispār. Tur var baigi aiziet. Jā, un es braucu gan individuāli ar, teiksim, ar Ozo vai Gustavu kopā, gan ar STA mēs braucām, mēs visu laiku braucām. Un visu laiku tus? Mums bija no 1 līdz 4 koncerta nedēļā. Un
Dažreiz pat vienā naktī bija 4, kad ar Ozols apinies, kuram vispār tur bija bremzes noliktas. Tur bija vienā Latvijas galā viens koncerts 7:00 vakarā, nākamajā otrā Latvijas galā, teiksim, koncerts 10:00. Tad tu visu laiku tu ātri nomučīji un riktīgi acis pārgriezis močīji uz Latvijas. Teiksim, a kā jūs pusē. Sev uzturējāt formā tajā laikā? Es, teiksim, man laikam bija paveicies, ka es pirms tam, pirms STA, es hokeju spēlēju aktīvi ļoti. Un man laikam tā fiziskā forma izvilka to brīdi. Un, jūs nelietojāt narkotikas nekādas? Nē, nu mēs, es godīgi pateikšu, pilnīgi godīgi, ka bez tā nekā nevar vispār, nu bez tā nevar, tajā industrijā nevar. Un es nemālēšu sev par kaut kādu eņģeli tur un tā tālāk, bet es atkal varu tev pateikt, ka neviens teksts, neviena dziesma nekad man nav tapušas pat uz pohām. Tikai skaidri galvu un līdz to tad, kad es zināju, ka man jāraksta vai jārada kaut kas vai vienkārši ir forši kaut kas, nezinu. Jāieraksta. Es vienmēr biju pilnīgi tīrs un skaidrs, un tajā pārējā laikā jātur gadījās. Nu. Pati. Nu jā, un tāpēc es arī aizbraucu prom. Un iedomājies, es aizbraucu, šeit man zināja visi, un es aizbraucu uz turienu, un tur es biju vienkārši kaut kāds pilnīgs, nezinu. Imigrants. Es iegāju hip-hop veikalā, nopirdu sev kaut kādu trending tarp tajā laikā. No. Es ceru, ka velūru. Velvets, jā. Oh, jā. Fubu. Fubu, fuck you, bājās. Beidz, tas tajā laikā bija kaut kas vispār paši. Es tevi zinu, es atceros. Un es ieeju, un tur stāv Džeksis, kas tirgo, un šī ir baltais amerikāns. Jo tie amerikāņi bija uztaisījuši Dublinā veikalu. Un viņam blakus pienāk kaut kāds tur no ielas, kaut kāds nenormāli stilīgs Džeksis ar tādu tumšo ādu. Un viņš reāli, es tur kaut ko mēros, viņš tā viņam piebaks un saka, paskaties, kā viņi grib izskatīties, kā mēs. Un es tajā brīdī domāju, vecīte, tu zināt, ka man ir reāli... Šeit Latvijā! Šeit Latvijā, jā, es esmu super pazīstams repers un es negribu izskatīties, kā bet tu. Bet tas taču ir forši, ka tu neesi tur zināms, tas tev iedod atslodzīt. Es īstenībā nenormāli sakārtoju galvu, godu vārds pilnīgi, vispār pilnīgi. Un tad es atbraucu atpakaļ, es biju vēl tajā pirmajā pusgadā, es sarakstīju šo to jau lirikas priekš pilsētas leģendām. Atbraucu apakaļ toreiz uz pusgadā, jā, uz tām 10 naktīm mēs sarakstījām ar Krī ātri albumu. Aizbraucu apakaļ vēl pusgadu nomačīju un tad es man tur piedāvāju paaugstinājumu darbā un es teicu, ka nē, man šeit ir mūzika. Un izdarīju varbūt savā dzīvē nepareizāko izvēli, bet... Es domāju, ka pareizi. Ja jau tu sēdi šeit... Nē, es domāju, ja es esmu tiešām tā pie tevis, tad nekas slikts nav noticis. Nu, davai vecīt. Mūsu astotais dzēriens ir absints, Pernod de Absinthe, 68 grādi no Francijas. Gatavots no dažādiem augļiem, 19. Gadsimtā kļuva par daudzu mākslinieku iedvesmas avotu Eiropā. Baudīt tradicionālā veidā, pievienojot ūdeni caur cukurgraudu vai ar ledu. Tāda riktīga lakrica. Nu tik būs. Tagad parunāšam par Ziloni istabā. Kas tev tur ir ar Žaku no STA? Kas notika? Jo es cik esmu... Visi forši beidz. Visi forši, es dzirdēju, viņš tev beats nedod. Nē, es zinu, kas mums ir. Nē, es dzirdēju, tev nedod tu... fucking beats. Pagad, es tev izstāstīšu. Paiesim no citas puses mazliet. Rewind! Mans albums ir pa ceļošanu laikā. Manā albumā ir doma tāda, ka ja nu es būtu sevi pārtvērs tajā dienā ejot, nu teiksim, man būtu iespēja atgriezties pagātnē, satikt sevi, ejot uz to mēģinājumu, kurā mums beidzot iznāca tā hip-hop dziesma, nu sanāca. Jo mums pirms tam nekas nesanāca un Džeki vairāk taisīja deju mūziku un es visu laiku teicu, nē, mums vajag hip-hop. Un viņi teica, varbūt tomēr deju mūziku, nu ar Pro X kopā, jā. Un ja es sev būtu saticis tur uz ielas un pateicis vecīt, nē, lai viņi taisa to deju mūziku, viņiem varbūt kaut kas super sanāks, tad nebūtu varbūt STA. Un tagad tu esi redzējis STA straumēšanas servisos kaut kur? Nē. Varbūt man sanāca. Nē, esmu neklājis. Varbūt man sanāca tomēr. Man liekas, ka tur nav vienkārši STA. Bet pagaidi, man atkal... Nu, zin kā, Putniņš pačukstē, blablabla, ka tipa tev, tu esi prasījis, teiksim, beats, Žaks tev nedod beats, viņš tev nedod uz koncertiem beats. Es nē, atsos. Par beatiem varbūt tā nebūtu problēma, es domāju, ka viņš iedod. Nē, es domāju, ka tur varbūt vairāk ir tas, ka tieši viņa nopelns ir tas, ka es tajā neskan nekur straumēšanā, nekur nav atrodams, teiksim, un viņš vienpersoniski tirgo CD.
vēl aizvien sarkanos. Nu, man bija atbraucis viens cilvēks, kas filmē dokumentālās filmas. Dokumentālās filmas. Un viņš ar hip-hopu saistīts Krievijā ir no seniem laikiem. Tā kā mums arī atrada kā tāds pionieris šeit Latvijā hip-hopa. Un mēs arī bijām toreiz Maskavā iznākuši tajā hip-hopa izlasē ar vienu dziesmu kopā ar RDK. Viņš mums vienmēr sakot atrada. Man viņam vajadzēja dāvanā iedot tajā disku un es pirku no Žāka to disku. Un tā, es nezinu. Mums viss ir forši, Žāka. Jums viss ir forši? Mums ir tā, ka mēs ejam katrs savu ceļu vienkārši. Viņš hip-hop redz tā. Viņš pa labi, tu pa kreisi. Jā, varbūt mēs ejam paralēli, bet nekrustojamies vienkārši. Bet jums nav konflikta? Konflikta kā tāda? Nē, nav. Es nekad neesmu gribējis to konfliktu, jo STA man ir ļoti labas atmiņas, ļoti skaists laiks, ļoti skaists laiks patiesībā manā dzīvē. Tāds, ka tu no parasta pagalma džeka, rajona džeka centrā. Vienkārši pēkšņi esi zvaigzni Latvijā, un ka visi tevi zina, un ka tavs dziesmas klausās, un tevi ir klausītāji, un tu braukā pa koncertiem, un to nevar aizmirst. Tas bija skaists laiks beigas. Tas beidz, tas ir. Es par to viņam esmu pateicīgs, un jā. Nav, konflikta mums nav. Vienkārši, jā, nu tā. Es nekad neesmu gribējis par to strīdēties vai kaut kā vēl, jo man šķiet, ka tādas skaistas stāsts un skaistas leģendas, viņas arī paliek skaistas, ja tur nevēlas kaut kādas tās netīrās veidus ārā. Gal galā es arī pats nebija tik ideāls, zin kā. Neviens tu neideāls, tieši katram savu demo. Jā, bet jā, man reka, nu, vienkārši es atgriezos pagātnē un es tajā nekur neskanu. Es tomēršanas servisos par to tas viss. Nu, es nezinu, man atkal citādāk liekas, mans liekas personīgi ļoti nesmuka, bet labi, whatever, es neesmu starp jums, jūs paši tiekat galā. Mūsu pēdējais dzēriens ir rums Stroh 80 grādi. Tradicionāls austriešu izcelsmes rums ar ļoti īpašu garšu un bagātīgu aromu. Pēc garšu varēja jūst, ka tas bija kaut kas baigi nikns. 80 grādi. Ā. Labs. Ļoti labs. Šo nosaukumu es esmu kaut kur redzējis, bet vai dzērs esmu neatceros. So, pēdējais jautājums. Vai tu tici karmai? Jā, noteikti. Kas ir pēdējais darbiņš, tavuprāt, ko tu esi izdarījis, lai nopelnītu savu karmas punktiņus? Patiesībā jau tādu pēdējā laikā diezgan iekrājies daudz, jo es cenšos vairāk izdarīt kaut ko sakarīgu un labu. Jo, bet nedomājot patiesībā par karmu, bet vienkārši tāpēc, ka es tā labāk jūtos pats. Jā. Ir, protams, ir. Pats vienkāršākais es vienkārši paņēmu no ielas kaķi, mazu kaķi. Nopiet! Jā, kurš varēja aiziet tur bojā, pavisam mazu kaķā, un vienkārši savāc uz mājām. Un jau viens ir kaķis, es paņēmu, neprasot tam galvenajam kaķim, kas mājā jau dzīvo, savāc vēl vienu kaķi uz mājām un izglāba, manuprāt, vēl vienu dzīvību. Jo arī tas kaķis pirms tam bija izglābts no klīnikas, kur 8 gadus vai 9 atpakaļ bija ieraksts. Vienkārši sociālajos tīklos, tajā laikā, man liekas, pat draugos, ka vienkārši atmest kaķēnu uz iemidzināšanu, divi brāļi, vai kāds negrib paņemt. Un vienu uzreiz kāds aizrunāja, un vienkārši naktī pēc kaut kāda īsa pārdoma brīža, tajā laikā arī aizbraucām pakaļ viņam un savācām, un tad ir divi izglābti kaķi. Tāds it kā sīkums, bet vienmēr prieks viņus redzēt. Jā. Tā. Ko tu vēlies, lai mēs ieplugojam primāri? Labi, īstenībā skaidrs. Lūdzu, klausieties Kurta albumu jauno laikā, visos straumēšanas servisos, skatieties klipu. Un pa koncertiem, sorry, es tev aizmirsu papasīt, varbūt kaut kāds koncerts drīzumā? Jā, zini, kas ir par tiem koncertiem runājot, reku, mēs atgūramies pāris glāzes apakaļ, ka mēs runājām par politisko situāciju Covid dēļ tieši, un pie kā mēs varam nonākt. Man nav neviens koncerts precīzi ieplānots, jo es visu laiku apdētojos līdz tai situācijai, mēģinu saprast, vai es varu ieplānot kādu koncertu sēriju, jo es ļoti gribētu satikt savus klausītājus. Nenormāli gribu, es nenormāli sēlgojies un koncerti. Vēl vismaz vienu es satiktu šodien. Paldies tev. Jā, bet apusē, es arī par satīnu esmu nenormālā sajūsmā. Ai, beidz, nē, šis ir pa tevi. Nē, bet es gribēju pateikt, man ir iespēja tev pateikt. Nu, pasaki. Man ir iespēja tev pateikt, jo tas, kā jūs izaugāt
vienkārši fantastiski. Bet jūs tur esat super komanda, jūs, man liekas, esat tie džeki, kas, zin, ka savācās tie super varoņi kaut kāds skvats ar katrs ar savu talantu un jums tā ir noticis arī. Tas man šausmīgi daudz nozīmē, jo es uzaugu uz tavas mūzikas, pakaļ uzaugu uz manas pilsētas skati un es uzaugu uz dziesmanai pilsētai, un tāpēc tas man ir šausmīgi daudz, ka tu man to pasaki. Paldies tev tiešām. Paldies tev. Es, starp citu, runāju par manas pilsētas skati. Es ceru, noklausīsies manu albumu un dzirdēsi tur vienu lietu, ko… Es jau viņu esmu noklausījies, jo šis iznāk pēc nedēļas. Tad vienmēr sakot, es nenormāli būšu priecīgs, ja tu to lietu sadzirdēsi, noklausīsies un ja tu man vienkārši uzvanīsi un pateiksi, ka tu to esi dzirdējis. Jo, ja tev patīk manas pilsētas skati, tad tu dzirdēsi vienu lietu, kas ir ļoti, ļoti saistīta ar to dziesmu. Un tas patiesībā iesāka visu šo albumu, tieši tas gabals. Tā kā es ceru, ka tev patiks, jo es viņu nosaucu par parādu. Parādu? Jā, jo es savā ziņā jutos parādā, ka es esmu dažas personāžas, ko es esmu izdomājis. Un atstājis tādā tā kā situācijā, ka tu nezini, kas ar viņiem noticis. Un tad, lūk, tur ir iespēja dzirdēt, kas notiek tālāk. Tā kā jā. Tā. Dāmas un kungi, paldies! Šis bija Paļu Bazars ar Kurtu. Lūdzu, straumējiet viņu jauno albumu laikā. Visos straumēšanas servisos. Klips ir YouTube. Un jā, tas arī viss. Paldies tiek, mēs nākamies Paļu Bazaros. Paldies, vecīgi. Čau, vecīgi. Apsakau, kurts, klausies jau nav.